Kustība par dzīvību sadarbībā ar organizāciju Human Life International un starptautisko kampaņu 40 dienas dzīvībai 2016. Gada oktobrī rīkoja starptautisku konferenci Cilvēka pamattiesības uz dzīvību un sirdsapziņas brīvību. Ierakstus no šīs konferences tagad ir iespējams dzirdēt arī radio Marija Latvija ēterā. Tad tagad mēs esam gatavi atbildēt uz jautājumiem. Uzdodot jautājumu, lūdzu, pasakiet, kas jūs esat un kam jūs uzdodat jautājumu. Un darīsim tā, uzklausīsim trīs jautājumus, tad atbildes un tad atkal nākamie jautājumi. Man ir no question. Man nav jautājumu. Aleksandrs Savuļievičs, esmu latvietis. Un es redzu, ka un sapratu, ka mūsu konference ir cilvēka, nosaukums cilvēka pamattiesības uz dzīvību. Tieši uz dzīvību. Un es esmu mūsu laika upuris. Mūsu balta apartīda, balta rasizma upuris. Lieta ir tā, ka 16 gadus atpakaļ šeit Rīga fiziski bija iznīcināta kristīgu ģimene. Ļoti skaista kristīgu ģimene, mana un divu bērnu mātes ģimene. Es mēģināju tajā laikā uzaicināt Latvijas valsts, aicināt Sliepkavas uz tiesu, vai viņi paskaidroja savu darbu. No pirmas dienas man bija atteikums, un pēc 8 gadiem man bija sapratne, ka mūsu Latvijā, diemžēl, nav tiesiska valsts. Un es devos pie Strasburga. Pateicībā Dievam, ka mūsu demokrātija tieši mums to ļauj. Starptautiskā tiesa Strasburga pieņēma manas, tā kā man bija, ja, un bija piešķirta krimināla lietas numurs un sākas krimināla procesa. Bet šodien varu aprakstīt Strasburga starptautisku tiesu, ka ļoti dzīli ļoti vajietu organizāciju, vajietu Eiropas Savienības organizāciju. Un kad man bija sapratne, ka tur tikai štrupceļš, pagājušā gada, 15. gada, es uzrakstu Gāga tribunālu, ka nav esmu piekritis, ka varbūt bērnu nogalināšana bez atbildību, bez tiesas un sodas. Jo bija, mēs zinām, 20. gadsimta tribunāls, kurš uz visiem laikam atteicas noliekt un piešķirt kādu laiku tādam nozīgumam, kur bija bērnu nogalināšana. Atbildi man nav bijis, un es ceru, ka varbūt starp mūsu starptautiskā konferencija man izdoties taisīt vaļa durvis uz tāda iestada juridiska, vai būtu mūsu demokrātijas tieši iespēja dzīvot atklāti viens ar otram. Kāds ir jūsu tieši jautājums? Jautājums ir tā, ka par jautājumu varbūt tā, vai varbūt bērnu aizdomīga nogalināšana, kristīgu ģimenes iznīcināšana, šeit ir bezatbildīga. It kā nav nekas nav bijis. Un jautājums tas var būt, un kas var rīkoties normāls cilvēks, kurš
nepiekritas un nevar dzīvot cilvēciski. 16 gada cilvēkam nav dzīve. Un jautājums ir tā, tas var būt demokratiska valstī un varbūt es ko nepareizi daru. Bet man ir trimda 16 gadus garam, es dzīvoju savā dzimtenē trimdien, tikai Republika un Kristīgu baznīca. Paldies par jautājumu. Vēl divus jautājumus, lūdzu, uzdodiet. Vai runāt, jā? Jūs dzirdat mani? Es esmu ģimenes ārsta no Rīgas un ikdienas praksē sanāk saskarties ar jautājumiem, kad sievietes nāk un prasa nosūtījumu uz abortu, kas saistīts ar risku viņai. Un tāpat es sapratu, ka Polija arī viens no atļautajiem abortu iemesliem ir, ja gaidāms bērns invalīds. Man arī nesen bija šāds gadījums, kad sievietei, kurai jau viens bērns ir invalīds, pundurītis, otrais bērniņš arī bija gaidāms invalīds, un viņa ļoti lūdza ar asarām acīs, lai iedod šo nosūtījumu. Nu, paldies Dievam, ka es nepieņēmu šādu lēmumu, un es runāju priesteri, viņš vēl ieteica piezvanīt doktorim Lapiņam uz Valmieru, un es izlēmu neiedot šo nosūtījumu. Sievieti iztaisīja abortu, bet, nu, tomēr es uzskatu, ka tās situācijas ir ļoti grūtas un sarežģītas. Dzīvot ar diviem bērniem invalīdiem, un, nu, es gribētu zināt tieši baznīcas attieksmi, ja konkrēti zināms, ka bērns būs invalīds vai simtprocentīgi, mēs esam pret. If I may ask, what's according to you? Ja drīkst jautāt, tad jūsuprāt, kāds ir galvenais iemesls izskaidrojums šim abortu lobijam? Vai tas tiek darīts ģeopolitisku iemeslu dēļ, piemēram? Es pārstāvu Slovākiju, jāpiebilst arī. You asked about the law in Poland. Jūs jautājāt par likumiem Polijā. Protams, kopš 56. gada lielākā daļā arī Padomju Republiku ir atļauts aborts. 93. gadā Polijā lielākā daļa abortu tika aizliegti. Un jāsaka, interesanti, ka komunisma laikā šis te eigēnikas iemesls nepastāvēja. Un šeit jūs redzat, ka ir mēģinājums atbrīvoties no slimības, atbrīvojoties no pacienta. Un no tiesas tā tas notiek. Bet tas netika domāts tādā veidā. Runa bija par ļoti smagiem gadījumiem sākotnēji. Bet Polijā mēs šobrīd nosakam, un redzam, ka jo ilgāks ir laiks, jo biežāk izmanto šo pantu. Ir bērni, kas iespējams ir slimi, un ir gadījumi, kad vecāki nepiekrīt ārstam, un rezultātā bērniņš piedzimst pilnīgi vesels. Jūs nevarat būt 100% droši, ka jums ir vispatiesākā informācija, bet, protams, dažās situācijās jūs varat būt droši, ka bērniņš ir slims. Bet no ticības viedokļa, Dievam ir savs plāns katram cilvēkam, un mums ir virkne liecību arī no viena parlamenta deputāta, kurš parlamenta sēdē piecēlās un teica, klausieties, es audzinu bērnu, kuram ir Dauna sindroms, un ticiet man. Tas nav grūti, tas nav tikai raizes, viņš ir... Bērniņš ir iemācījis mūsu ģimenei tik daudz mīlestības un ir uzlabojis manas attiecības ar vīru. Meitene ir vērtīgākais, kas mums ir. Es zinu, ka viņa nedzīvos tikpat ilgi kā citi bērni un cilvēki. Bet viņa ir mūsu vērtība, un jūs gribat atļaut likumīgi nogalināt šos bērnus. Un to teica parlamenta deputāte, zinot, par ko viņa runā.
Šāda ir situācija ar slimiem bērniem, kuriem slimība tiek diagnosticēta vēl pirms viņi ir miruši. Nu, jebkurā gadījumā, ja mērķis ir nogalināt, vai tas slims vai vesels bērns, tas ir pret piekto bausli, bet svarīgi ir, lai cilvēkam, sievietei, kura ir slims bērns, lai viņa nepaliek viena, lai viņa ir atbalsts. Un tad dzirdējām, ka Polijā grib budžetā naudu iekļaut tam, lai būtu šāds atbalsts. Tas ir ļoti labi, jo valsts atbalsta, bet arī baznīca, ja viņa grib pildīt mīlestības bausli, tad arī baznīcas organizācijas varbūt tādas, kuras atbalsta bērnus ar īpašām vajadzībām ģimenes. With regards to the question about motivation. Runājot par motivācijas jautājumu, vai starptautiskās abortu tiesības vai likumdošana abortu jomā, tad runājot par vēsturi dažādos laika posmos, mēs varam novērot motivācijas izmaiņas. Sākotnējā kustība abortu legalizēšanas virzienā nāca, parādījās komunistu režīmā, arī fašismu režīmā, un mērķis bija izjaukt kristietību un arī, principā, ģimeni. Tika mēģināts arī eigēniskā formā atbrīvoties no nevēlamiem cilvēkiem. Ļoti interesanti, ka eigēniskā motivācija sniedza savu devumu iedzīvotāju grupu kontrolas virzībai. Tātad tika pieņemti lēmumi, teiksim, atbrīvoties no cilvēkiem, kam nav baltādas krāsa un tā tālāk. Vēlāk, 60. gados, radās spēcīga motivācija atbalstīt abortus no feministu viedokļa. Un pamatojums bija tāds, ka sievietes būs līdzvērtīgas vīriešiem tikai tad, ja viņām būs iespēja izvēlēties abortu. Viņas uzskatīja, ka ja nav viņām tiesības uz abortu, tad viņas nebūs vienādā vērtības līmenī ar vīrietiem. Tā, principā, kļuva par dogmu. Vēl viena lieta bija tā, ka attīstījās globālais virzība vides jomā. Un tad pastāvēja uzskats, ka ir jāatbrīvojas no cilvēciskām būtnēm, lai planēta būtu vesela. Un tas bija tā nepareizs domāšanas auglis, principā, ka planēta var dzīvot tikai tad, ja mēs atbrīvosimies no zināmām cilvēku grupām. Zināms, domāšanas kļūdas pastāv vēl joprojām dažādās valstīs, jo īpaši tajās, kur ir komunisti ietekmi, Ķīna, Koreja, Kuba, tur ir diezgan drūma situācija. Taču ir arī valstis, kurās vadošo motivāciju veido feminisms. Tātad situācijas varbūt daudzējādas. ASV pirms pāris gadiem tika nākts klajā ar Kissinger ziņojumu, un tajā tika teikts, ka iedzīvotāju kontroli ir veids, kā kontrolēt, kā strādāt ar pieejamiem dabas resursiem, kā kontrolēt šo resursu patēriņu. Tātad pastāv dažādi motivācijas veidojošie faktori. Divas nozīmīgākās motivācijas pieejas ir radikālais feminisms un radikālais environmentalisms, jeb respektīvi radikālā zaļā kustība. Ir biedējoši, ka ANO ļoti daudz cilvēki runā par cilvēkiem kā par piesārņojumu, apgalvojot, ka cilvēciskas būtnes ir problēmas tā vietā,
tā vietā, lai uzskatītu, ka cilvēki ir dārga dāvana. Protams, es vēlētos norādīt arī uz šīs nozares ekonomisko aspektu. Arī tam ir liela nozīme. Piemēram, es zinu, ka postpadomju valstīs vēlīni aborti tika atbalstīti, lai iegūtu tā saucamās rezerves detaļas. Tas arī ir aspekts, kas ir jāizprot un jāņem vērā. Papildus ideoloģiskiem un strateģiski politiskiem iemesliem pastāv arī ļoti pragmatiski iemesli, proti iespēja nopelnīt daudz naudas. Un ASV situācija ar ģimenes plānošanu, Planned Parenthood kustību, šeit mēs redzam, kā tādas lietas var darboties un pat diezgan sekmīgi darboties. Doktors Bernards Nathansons, kurš radīja filmu The Silent Scream, jeb klusais kliedziens, viņš bija abortu ārsts savu laiku, viņš veica abortus. Viņam bija ļoti liela loma likumdošanas jomā New York štatā. Viņš arī diezgan lielā mērā bija saistīts ar attīstību šajā jomā. Es domāju, ka motivācija tika lieliski aprakstīta, bet motivācija mainās atšķirībā no laika un vietas. Tiek īstenoti dažādi elementi. Pastāv primārie iemesli un arī sekundārie iemesli. Nekad nevajag aizmirst, kas ir mūsu ienaidnieks. We have a former abortionist on our board. Mūsu valdē 40 dienas dzīvībai kustībā bija Heavits Robinsons, kurš savulaik bija veicis abortārsts, un viņš sacīja, ka lielā izskanēja viedoklis, ka tas nav saistīts ar naudu, un viņš savukārt apgalvoja, nē, tas ir saistīts ar naudu, jo tāpēc, ka tu saņem savus $400 reiz 10 reizes, reiz 12 reizes vai vairāk. Ja tu medicīnas akadēmijā esi iemācījies dziedēt, tad kāds gan savādāks varētu būt iemesls nodarboties ar abortu veikšanu. Un galu galā viss saistās ar naudu. Acīm redzot, dažiem tā ir ideoloģija, bet kā jau tēvs sacīja, es nedomāju. Es nezinu, vai jūs to saucat par apsēstību vai pārņemtību vai ko citu, bet kā medicīnas profesionālis, kam ir iespēja dziedēt, kā par $400 viņš varētu izvēlēties atņemt dzīvību tā vietā, lai viņu saglabātu. Es pajautāju Heavut kungam, kāda viņam bija pašsajūta attiecībā uz abortu veikšanu. Nu, viņš teica, cik reizes, kad es no rīta ieskatīju uz spoguli, man būtu jāskatās uz masu slepkavu. Es vēlos jums sniegt kādu piemēru. Innsbruckā, Tirolē, ir kāds cilvēks, kurš veic abortus, un viņš izdara abortus katru dienu. Kādu dienu tika nolemts nocirst kādu koku, un viņš savukārt pieķēdējās pie šī koka, lai aizstāvētu šo te koku. Domāju, ka viņš izplata tumsonību. Mums ir jālūdz par viņu, jo viņš nes tumsu dzīvībai. Viņš atbalsta koku, un vienlaikus viņš slepkavo bērnus. Viņš dzīvo malos. Es nedomāju, ka mums vajadzētu izskaust diabolistiskās apsēstības iespēju. Bija kāds psihiatrs New York pilsētā. Viņš sacīja, ka ir cilvēki, kuri
fantazē par šādām lietām. Viņš konsultē abortu jautājumus. Daži cilvēki fantazē par to. Viņi izjūt naidīgumu pret saviem brāļiem māsām, un viņi fantazē par to, ka viņi varētu uzbrukt brāļiem vai māsām caur savu māti, lai tiktu vaļā no konkurences. Viņš uzskata, ka tā varētu būt dieboliskā apsēstība dažos gadījumos, par ko ir runa. Ļoti interesanti ir aprunāties ar cilvēkiem, kur savu laiku ir strādājuši abortu nozarē un ir aizgājuši no tās. Un viņi parasti to aprakst, ka pēkšņu tādu, ka apgaismību vai atbrīvošanos. Vienā brīdī viņš aptver to, ka viņš sakavo cilvēkus un pēkšņi viņš kļūst brīvs, jo viņš šo vairs nevēlās darīt. Bija kāda sieviete, kas bija trešajā grūtniecības trimestrī, viņa strādāja par sekretāri tādā abortu centrā. Un viņš teica, ka viņa vienā dienā redzēja, ka kāds ārsts dodas garām viņas darba galdam ar veselu kasti ar tikko kā izņemtiem bērniem, tikko kā nogalinātiem, abortētiem bērniem, un viņa teica, ka viņa tajā brīdī esot piedzīvojusi tādu kā atmošanos un sapratus, ka tas nav pieņemami. Es vēlos piemitināt atbalstīt, vēl vienreiz uzsvērt savu jautājumu, kāds ir Eiropas Savienības motivācija veidojošais elements. Kas ir motivācijas pamatā, vai tā ir politkorektuma vaina? Kāpēc politiķi ar šo jautājumu nodarbojās? Vai tā ir ideoloģija? Kā vārdā? Vēlos norādīt uz to, ka Austrum Eiropā motivācija nav nauda. Jo tāpēc, ka ārstu ienākumi neatšķirās atkarībā no tā, vai viņi veic aborts vai nē. Arī Ķīnā nav nekāda ekonomiska labuma no abortu izdarīšanas. Lūdzu, izmantojiet mikrofonu, jo tu savādāk nevar jūs dzirdēt. Yes, but the interpreter is on a soundproof. Jā, bet tulki nevar jūs dzirdēt, jo viņi ir hermētiski noslēgtā telpā. So in Romania we were shocked to see how Rumānijā mēs bijām pārsteigti redzēt, cik daudzi ārsti ir nav par abortu. Abortiem viņi velc abortus, bet viņi neuzskata sevi par aborts atbalstošiem. Viņi saka, ka ja sievietes vēlās mainīt savu viedokli pēdējā brīdī, tad viņi atbalsta. Un, ja mēs viņiem uzdodam jautājumu, kāpēc viņi to izdara, viņi saka, ka tas ietilpst viņu darba pienākumos. Komunistiskā režīma laikā viņi, būdami ginekologi, tika apmācīti sniegt grūtniecības konsultācijas, uzraudzīt grūtniecību un tā tālāk veikt ikdienas pārbaudes un arī veikt aborts. Un es domāju, ka ir nepieciešams atkāpties un padomāt par to. Bet mans jautājums ir tēvam Rosam. Atbilde ir Kristus, jūs sacījāt. Neviens to neapstrīd. Bet ja jūs mums varētu dot trīs konkrētus soļus, jo īpaši es domāju par jomām, kurās nepastāv kustības par dzīvību, teiksim, daudzās citās valstīs, nevis ASV, kas būtu trīs konkrētie soļi vai darbības, vai varbūt piecas darbības, ar kurām mums vajadzētu sākt, ja vēlamies rast risinājumu uz visu, kas norisinās gan politiski, gan ekonomiski, lai cīnītos ar nāves kultūru. Ir ļoti daudz lietas, ko mēs varam darīt. Pirmkārt, lūkšana, otrkārt, gavēnis, kā jau Mets pieminēja. Dažus demons ir iespējams aizdzēt tikai lūdzoties un gavējot. Un viennozīmīgi tā nav politiska cīņa, tā ir dvēseliska, garīga cīņa. Es domāju, ka lūkšanu un gavēšanas ietekme ir milzīga. Tad arī izglītība, jo īpaši jauniešu izglītošana,
Jaunieši parasti ir par dzīvību, tas tā ir standartlieta, bet vēlāk viņi samaitā un sabojā ideoloģiju. Mums ir jābūt arī pārliecinātiem par to, ka mēs piedāvājam kaut ko skaistu un labu, mēs nepiedāvājam cilvēkiem kaut ko sliktu. Ja runājam par grūtniecībām, kas ietver uzupurēšanos, tad jāzina, ka tās ir garīgi vērtīgas. Šeit runa ir nevis par iedomību, tā ir pārliecība par taisnību, par patiesību. Ir politiķi, kuri cīnās par šiem svarīgiem jautājumiem, mums ir par viņiem jālūdzas, mums viņi ir jāatbalsta visos iespējamos veidos. Bet es domāju, ka tās ir trīs būtiskākās lietas – lūkšanās, gavēņi, izglītošanās un politiska rīcība visos līmeņos. Nu, un nekrītiet slikto cilvēku nagos. Ir ļoti slikti cilvēki, ļoti slikti politiķi, daži no viņiem. Un tad ir arī jāatcerās, ka daži politiķi ir sākuši savu politisko darbību būdami katoļi, bet tad viņi pārdod savu dvēseli, un tad viņi kļūst par politiskās partijas biedriem. Nu, šāds piemērs ir, teiksim, Tims Keins. Viņš bija praktizējošs katolis, bet tagad viņš ir nonācis diezgan lielās garīgās sprukās, jo viņš ir pārdevis savu dvēseli. Viena būtiska lieta ir tāda, ka, ja mēs domājam par šo tematu, mums ir atkārtoti vēl un vēl jārunā par patiesību. Daudzas ģimenes cieš, tiek ievainotas sievietes, tiek ievainoti vīrieši aborta rezultātā. Un ir ar Jēzus palīdzību jādziedina ģimenes un sievietes. Tā ir laba lieta. Ar maigumu un ar mīlestību ir jāpieiet. Runājot par motivāciju, es vēlos atgriezties atpakaļ pie tā, ka dažādās pasaules daļās pastāv dažādi motivācija. Protams, ir arī finansiāla rakstura intereses, ir tīpaši ASV, kur aborti ir cieši saistīti ar naudu, jo tāpēc, ka lielā mērā tā ir uzņēmējdarbība. Tas pats ir attiecināms arī uz apvienoto karalisti, kur finanšu intereses ir saistītas ar abortu nodrošināšanu. Un abortu nodrošinātāji ir vienlaikus arī labdari. Ir runa arī par likumdošanu, kas ir ieviesta 73. Gadā, un to apvienotajā karalistē 60. Gados tika dekriminalizēti aborti, to atļāva politiķi, jo tika konstatēts, ka tiek ļoti daudz nelegālo abortu, kas izraisa dažādu nelabvēlīgu saku veidus no ilgtermiņa slimības. Ir jāsaprot pareizi, kāds ir žālsirdīgu mērķis. Runa ir ne tikai, protams, par finansēm. Eiropas Savienība arī nodrošina ģimenu plānošanai līdzekļus. Rietumu nācijas nodrošina abortus vai finansē abortus citās valstīs, kurās tās principā ir pret likumu, jo īpaši Āfrikā. Teiksim, Marijas Steips organizācija dodās uz citām valstīm un īsteno savas intereses. Mēs pieminējām garīguma dimensiju un būdami kustības par dzīvību dalībnieki, mēs varam ļoti daudz ko darīt, jo tāpēc, ka pastāv mūsu rīcībai daudz dažādas dimensijas, mēs varam pēc cilvēkiem doties gan pirms krīzes grūtniecības tās laikā un pēc tās mēs varam dalīties ar idejām, mēs varam padalīties ar pieredzi attiecībā uz to, kā lietas norisinās citās valstīs, un es domāju, ka mēs varam izmantot praksē citu gūto pieredzi.
Thank you, Joseph, for the freedom of conscience. Paldies, Joseph. Tas mums ir ļoti svarīgi, ko jūs sakat Rumānijā. Ir virkne ārstu, kas atsakās veikt abortus, bet es zinu tikai vienu, kurš to ir paudis publiski. Pie mums vēršās arī farmaceiti un stāsta par savu pieredzi. Jūs runājāt par iebildumiem, un arī mēs tos esam pauduši. Jūs teicāt, ka būtu jābūt diezgan vienkārši pieņemt likumus, kas to regulē, respektīvi iebildumus pēc sirdsapziņas, jo tas ir saistīts ar cilvēku tiesībām. Bet, ja mana religija man ļauj sevi nogalināt, paverdzināt, tad jūs patiesībā vienu cilvēku tiesību nolaidat pret citu, jo mēs jau dzirdam arī, ka homoseksuālās tiesības ir cilvēku tiesības un tam līdzīgi. Vai viena cilvēku tiesība ir svarīgāka par citu? Nu, man ir problēmas šajā argumentā, kā aizstāvēt šādu veidā un runāt pretī šādam argumentam. Nu, patiesībā jau atbilde ir vienkārša. Otra cilvēka paverdzināšana nav cilvēka tiesības. Reliģija kādreiz saka, ka te mēs neesam nedzīvojami patiesība, jo mums ir jāsako dabiskajam likumam, kas mums visiem ir vienots. Un ļoti labi, ka jūs to aktualizējat. Jo mums ir jāizmanto savas reliģijas pamatiesības, un te nav runa tikai par katoļiem. Arī runa ir arī par ateistu bērniem, arī tie ir cilvēki, un tas ir dabiskais likums, nevis reliģija. Mums ir jāsaprot, kāds ir šis dabiskais likums, un jāizmanto tas kā arguments pretēji baznīcas likumiem. Manuprāt, tas, ko Angelo teica, ir, ka jā, universāli jau visi piekrīt, ka tas cilvēki, nav cilvēktiesības paverdzināt otru, bet daudzi saka, ka aborts ir cilvēktiesības, reproduktīvās tiesības ir cilvēktiesības, un ja kāds man nāk un pretī man saka, tās ir manas cilvēktiesības, jūs man tās nedrīkstat atņemt, jūs nevarat atņemt manu brīvību, manu sirdsapziņas brīvību. Un man jautājums ir, ko teikt pretī šādam argumentam? Kā aizstāvēt mūsu nostāju? Nepietiek ar to, ka es saku, es neuzskatu, ka tās ir cilvēktiesības. Viena no lietām, ko es esmu atklājis savā pētījumā par sirdsapziņu starptautiskā līmenī, ir diezgan šokējoši. Apvienoto nāciju augstais komisārs cilvēktiesībās un viņu oficiālā nostāja ir, ka nav cilvēktiesību hierarhijas, kas ir absurds, pilnīgs absurds. Kā jūs varat teikt, ka tiesības uz dzīvību un tiesības uz izglītību ir vienlīdzīgas, ka tur nav prioritātes? Tiesības uz piekļuvi internetam? Vai arī tiesību inflācija, tā teikt? Jo par to ļoti bieži runā ANO struktūrās. Cilvēki izlēm, ka viņiem kaut kas ir vajadzīgs un nodefinē to kā cilvēktiesības. Un te mēs redzam tādas tiesību inflāciju, jo viss, ko mēs gribam, pēkšņi kļūst par cilvēktiesībām. Bet ir kaut kāds punkts, kuru mēs sasniedzot, nonākam absurda realitātē. Bet ir viena lieta, kas ir ļoti noderīga. Ir nošķirt pozitīvās un negatīvās tiesības. Negatīvās tiesības uz dzīvību ir tiesības būt nenogalinātam. Pozitīvās tiesības ir tiesības saņemt ēdienu, ūdeni, pajumti. Lietas, kas jūsu dzīvību saglabā. Bet kā pamatnoteikums ir tāds, ka negatīvās tiesības ir spēcīgākas par pozitīvajām. Ja jūsu pirmās tiesības ir nebūt nogalinātam, tad tas ir pirmkārt, un otrkārt tikai jums tad ir tiesības uz ēdienu, ūdeni un tā tālāk. Bet pamatlieta ir negatīvā tiesība.
un sirdsapziņas, tiesības uz sirdsapziņas brīvību ir negatīvās tiesības. Jums nevar piespiest darīt kaut ko, ko jūs negribat darīt. Piemēram, man ir tiesības kļūt, aprecēties kā homoseksuālam, vai man ir tiesības izdarīt abortu. Es saprotu, sakrunāties, bet ja sievieta saka, jūs tikko tā teicāt, es atkārtošu jūs teikto, es negribu, lai mani piespiež saglabāt bērnu. Un cilvēks argumentē sakot, ka jūs mani piespiežat saglabāt bērnu, tad tā ir negatīva tiesība. Tātad man ir jābūt tiesībām abortēt viņu. Joseph Meany. Un tā nav taisnība. Jā, protams, ja būtu runa par izvarošanu, varbūt. Un sievietē nekad netika pajautāts, vai viņa grib kļūt grūta, viņa piespieda. Bet tradicionāli, un tas ir tradicionālais nošķīrums, un tas ir anglosakšu kontekstā definēts. Jums ir jūsu tiesības sist beidzās pie otra cilvēka deguna. Tātad ar savām tiesībām jūs nevarat aizskart otru cilvēku. Jūs sakat, man ir tiesības uz abortu, sakot, ka bērnam nav tiesības dzīvot. Un te ir bērna un mātes tiesības, kas konfliktē, bet tam visam pa virsu jūs sakat, ka man ir tiesība piespiet jūs izdarīt man abortu. Un tad jūs vēl pārkāpjat trešās personas tiesības, piespiežot viņu izdarīt kaut ko, kas ir pretrunā šīs trešās personas sirdsapziņai. Bet ir ļoti svarīgi argumentēt par cilvēku tiesību hierarhiju. Jo daudz cilvēki ir aizmirsuši par šo ideju, ka ir dažas lietas, kuras šajā hierarhijā stāv augstāk. Un tiesības uz sirdsapziņas brīvību ir vienas no pamattiesībām. Jūs nevarat pateikt, ka vienas tiesības ir pamatotākas kā citas. Ja cilvēki grib upurēt savu dzīvību sirdsapziņai, sirdsapziņas vārdā, tas nozīmē, viņi ir izlēmuši, ka sirdsapziņa ir svarīgāka par dzīvību. Viņi jau ir teikuši, ka tas ir svarīgāk. Arī šeit mēs redzam hierarhiju, sirdsapziņa stāv augstāk, pat par dzīvību. Aizraujoši, man liekas, tas ir ļoti aizraujoši analizēt šo lietu. Komentārs. Savai muguras jūs redzat Čehijas ginekologu asociācijas mājaslapu, un te jūs redzat, ir mamma un bērniņš vedrā. Čehijas ginekologu asociācija, un viņa veids 20 tūkstošu abortu gadā. Pretīgs darbs, ko viņa veic. Bet patiesībā nav diskusija par to, kas tad tur īsti mammai vēdrā ir. Un man ir jautājums arī. Mums ir problēma. Viena liela problēma. Mēs nevaram atrast PR aģentūru, vai tā būtu vietēja vai startautiska, kas ar mums strādātu. Vai jums ir kādi avoti, kurus jūs varētu ieteikt, lai mums palīdzētu mūsu darbā? Nu, ar to es domāju labu reklāmas aģentūru. Jozefs tikko paskatījās uz mani, un es te pie sevis domāju. Amerikā es negribu tā kādu baigi ļoti reklamēt, bet es domāju, ka jūs sazināsieties ar mums tieši, tad mēs varēsim jums noteikti palīdzēt, jo mums ir virkne daudz labu reklāmas aģentūru, jo ļoti svarīgi ir sadarboties ar pareizo aģentūru, lai idejā par savu kampaņu jūs esat vienoti. Jo es jau runāju par šo te autobusu kampaņu, kas apmeklēs 50 štatus 40 dienās, un mēs tiešām identificējām pareizo reklāmas aģentūru, kas strādās ar mēdījiem, un citu aģentūru, kas palīdzēs mums sagādāt autobusu
es saku, mēs, ka mēs noalgojām šo aģentūru, bet patiesībā bieži vien viņi to dara brīvprātīgi bez naudas atlīdzības. Tāpēc ir ļoti svarīgi atrast pārreizās reklāmas aģentūras, ar kurām sadarboties, neatkarīgi no tā, vai viņas darbojās starptautiski vai nē. Es nezinu, vai tas, kas darbojas Amerikā, darbosies arī Čehijā. Un viena lieta, ko es aicinu jūs pārdomāt, ir kaut kas, kas saucās due diligence, jeb rūpīga izpēte, padziļināta izpēte, pārliecināties, ka tā puse, ar ko jūs sadarbojieties, neizraksta čeku organizācijai Planned Parenthood, pārbaudiet savus sadarbības partnerus, jo iespējams, ka vienu dienu viņi palīdz jums Čehijā un nākamā dienā viņi sadarbosies ar organizācijām Planned Parenthood vai Mary Stopes. Pārliecinieties, ka jūs pazīstat savus partnerus. Man tas šķiet vēl svarīgāk nekā labākā produkta saņemšana. Es labāk izvēlos labu, nevis izcilu produktu, bet no partnera, kas atbalsta dzīvību. Es tiešām pārbaudu katru sadarbības partneri. Rūpīgi pārbaudu, lai pārliecinātos, ka arī viņi atbalsta manas idejas, jo daudzas par dzīvību akcijas varbūt nav izdevušās tieši tāpēc, ka nepareizā aģentūra ir ar viņiem sadarbojusies, kuras patiesībā patiesā pārliecība atbalsta abortus. Protams, ka es nevarēju jums iedot konkrētu vārdu uzvārdu šobrīd, un tas, manas teikties, varbūt jums nepalīdzēja, bet ja jūs ar mani sazināsieties tieši, es varu padalīties ar jums, ar saviem partneriem. Un man ir daži partneri arī apvienotajā karalistē. Izskanēja ieraksts no starptautiskās konferences Cilvēka pamattiesības uz dzīvību un sirdsapziņas brīvību, kas notika 2016. gada oktobrī.